Šajā gadījumā mēs esam spējuši radīt mācību uzņēmumus, kuri jau ir tiešām, kā tu saki, vajag tik investīcijas un viņi būs gatavi startup. Tas nenozīmē, ka skolēnam ir slikts atzīmes, tas pateicoties viņiem. Bieži vien tā nav pareizā pieeja, nav pareizi izvēlētas metodas, kā mācīt, tad šajā gadījumā mākslīgais intelekts varēs mums būt tie pasaules labākie skolotāji, kas individuāli mūsu zināšanām, prasmu līmenim spējas izskaidrot tā, lai mēs to saprotam. Žūrijas darbs, mentorēšana, ēnu dienas, uzņemšana pie sevis ekskursijā, jauniešus, prakses vietas, tās ir lietas, kas obligāti ir jādara. Es teiktu ikvienam, lai padarītu sevi redzamu, atpazīstamu, zināmu jaunajai darba tirgus paudzei. Kas tad ir svarīgākais pirmajā darba vietā? Alga bija tikai otrajā vietā, pirmā vieta ir pieredze, tā prakse, ko mēs iegūstam, un trešā bija elastīgs darba laiks. Pietura digitalizācija.